Šobrīd atrodamies Rīgā pie Ķīpsalas izstāžu halles, kur piektdien atklāta Baltūra izstāde. Dosimies nelielā ceļojumā pa ogres apriņķa stendiem. Baltijā vērienīgākais turisma nozares notikums Baltūra izstāde šogad svinot 20 gadu jubileju. Ogres un Ikšķils turisma attīstības aģentūra sevi prezentēja jau otro gadu. Šī gada tēma – daba, kas realizēta līdzdarbojoties ar Ogres valsts tehnikumu. Nodaļu audzēkņi manāmi arī radošajā stūrī. Mēs piedāvājam arī savā stendā līdzdarboties izstādes apmeklētājiem, tai skaitā veidot putnu būrīšas. Šeit te jau var redzēt vienu kā paraugu, kas ir domāts putnu būrītes mušķērājiem, šādiem putniņiem, kas dzīvo Ogres zilajos kalnos. Tāpat arī var veidot šādas koka ripiņas. Šeit gan krāsainas, gan arī vienkrāsainas, ko var tālāk izmantot gan paliekot zem savas krūzes, gan varbūt vairāk saliekot kopā zem kādas pannas. Tā kā šādu mēs mēģinām iesaistīt izstādes apmeklētājus, lai mūsu novada viņiem paliek atmiņā, lai viņi paņem viņus līdz uz mājām un katru dienu skatoties un atceroties par mums arī rodas vēlme atbraukt un apskatīt mūsu novadus un piedāvājumu. Stendos ar saviem ražojumiem un piedāvājumiem tiek pārstāvēti arī novadu uzņēmēji. Ogres un Ikšķils stendā piektdien apmeklētāji sagaidīja sniegasuņi un Suntažu observatorijas pārstāvi, bet arī nākamajās dienās neiztikšot bez aktivitātēm. Tiešām izstādes apmeklētājiem sunīši raisa lielu interesi un katrs pienāk klāt un vēlas viņus ar viņiem iepazīties. Un tādā veidā mēs arī pastāstam par iespēju izklaidēties zilajos kalnos un arī ar sniegasuņiem izbraukt. Rītdien pie mums būs ķeipenes piparkūkas, kur būs arī iespējas izstādes apmeklētājiem veidot savas piparkūkas. Un vēl pie mums viesosies arī Suntažu observatorija, kur būs iespēja vairāk iepazīties tad ar šo zvaigžņu skatīšanās piedāvājumu. Vai mākslinieki nav noguruši jau? Māksliniekiem jau ir apnicis. Viņiem kārsti ļoti ir. Viņi no ārā atvesti ir un viņiem... Viņi saka, nu saimnieci, mums ir pa kārstu. Mēs pagulēsim. Redzējām, apmeklējāt Ogres un Ikšķils stendu. Kāda iespēja par šo stendu? Nu, man prieks, ka man draugs ar teleskopiem piedalās šodien. Un man prieks, ka jauni bukleti ir izdoti, arī, kur var iepazīties ar šiem novadiem. Vispār šita Latvijas daļa ir laba, tā man patīk, bet tur man šķiet, ka trūcīgāk, it kā 20 gadi, un kas ir trūcīgāks nekā ir citus gads. Šobrīd atrodamies pie Salaspils novada stenda, kas šogad izstādē startē kopā ar vēl diviem novadiem. Uz sarunu esam aicinājuši Lolita Trukšēnu, kas atbild par novada stendu. Sveiki, Lolita! Sveiki! Sakiet, ko var apskatīt apmeklētāji jūsu stendā šogad? Pirmkārt, jau var iegūt materiālus par iespējām mūsu novadā, par to, ka tepat Lapus Rīgai ir pietiekoši labas iespējas, kā pavadīt vismaz vienu brīnišķīgu dienu. Jo mums tepat ir mūsu zaļā Doles sala, un galvenais, ko mēs piedāvājam turistiem gan Latvijā, gan arī no ārzemēm, tie ir mūsu trīs vaļi, tas ir Botāniskais dārzs, Daugavas muzejs un Salaspils memoriāls. Salaspils novada stendā apmeklētājiem iespējams iemēģināt roku intelektuālā loterijā, pārbaudot savas zināšanas par novada dzīvi, objektiem un vēsturi. Atjautīgākajiem balvas no novada uzņēmēju groza. No sirds vēlamies atgādināt, ka Salaspilī ir brīnišķīga vēsture, pie kuras mēs ļoti turamies un ko mēs vēlamies arī darīt zināmu citiem. Tad stenda noformējumā arī ļoti daudz esam izmantojuši šos vēsturiskos motīvus. Un šeit, piemēram, katrs var piedalīties reklāmas foto radīšanā. Te ir uzskatāmi redzams, no kurienes nāk tie labākie nēģi Latvijā, kad Doles nēģiem jau ir sen ļoti laba slava, Doles nēģi ir Rīgas tirgu ļoti iecienīta prece, un pat, es teiktu, tuvojoties Valentīna dienai, ikviena dāma šeit var uztaisīt fainu foto, ko aizsūtīt savam mīļotajam. Jau otro reizi Salaspils novads apvienojies ar Ķekavas novadu, un, kas zinot, iespējams nākamgad būšot vienots stends visam Daugavas Leiteces turisma reģionam. Ķekavas novadam. Šis atrakcijas galvenā doma ir iepazīstināt stenda apmeklētājs ar Daugavas Leiteces turisma reģionu un nostiprināt viņu apziņā šo reģionu kā ļoti perspektīvu un interesantu turisma objektu.
Kā tad bez Lāčplēša, Laimdotas un Lielvārdas jostas, arī Lielvārdēju otro gadu Baltūra izstādē prezentējot novada labumus. Šīs gads Lielvārdas turisma nozarei zīmīgs. Pērn remontdarbus piedzīvojis Andreja Pumpura muzejs. Labiekārtotais muzejs tagad gaidot apmeklētājs, bet ne tas vien esot Lielvārdiešu pūrā. Šodien un šīs visu trīs dienas mūsu tēma ir tāds kārtība. Visi kopā esam mēs Lielvārdiem. Lielvārds novads jau otro gadu rāda visu, kas tad ir otrajā visā mūsu Lielvārdas novadā. Jo tie esam mēs gan cilvēki, kuri sagaida apmeklētājus, gan tie, kuri atbrauc pie mums apskatīt. Tie ir mūsu skaistākie apmeklētāki objekti. Tas ir mūsu viesumājas, tā ir Daugava, tas ir parks. Tā ir Lēdmane ar savu tušu karalisti, tā ir Jumpravas dabas, tā, kas rāda mums stāstam visu, lai interesētu, apskatītu, iepazītu Lielvārdas novadu. Ir patīkami tas, ka cilvēki zina, ko grib. Ir viena grupa apmeklētāji, kuri interesēs tieši, ko var redzēt, kur var vest bērnus līdz skolas vecumam. Tad ir pedagogi, kuri nāk savukārt ar programmām skolas vecuma bērniem. Ir turisma grupu vadītāji, kuriem vajag atkal zināt, ko var aizvest cienījama vecuma cilvēkus. Nu, un mēs visu varam piedāvāt, jebkurā. Roku masāža, teiksim, ļoti labi, teiksim, sagarušām rokām. Nu, šīnī gadījumā, teiksim, ir tā, ka nu, rokām ir liela slodze bijusi, muskulīši ir dabūjuši spēcīgi pastrādāt. Vajag, lai var atkal strādāt. Vieglums jau jūtās? Jūtās jau, tas jau pilnīgi jūtu tajā rokā. Nu, kādiem darbiem sagarušas rokas? Pavārs. Very nice Latvian ornaments and very nice women and invite and taste this interesting in the honey something interesting. I don't know exactly what is inside, but so very nice. 20. Starptautiskā turisma izstāde gada tirgus skatām un baudām līdz 10. Februārim, kur apskatāmas jaunās sezonas karstākās un izdevīgākās turisma iespējas un piedāvājumi Latvijā, Baltijā un visā pasaulē. Baltūra 2013 piedaloties vairāk nekā 34 valstu turisma pārstāvniecības. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.